Re, viss ēters ir te! Pirms vairākiem gadiem ambiciozu ieceri pieteica biedrība Latvijas kustība par neatkarīgu dzīvi. Dienas centrā Imantā vairāk jaunieši un pieaugušie ar garīgās attīstības traucējumiem darina sveces ar sapni uzcelt Latvijā pirmo moderno grupu māju. Paredzēts, ka tajā varētu dzīvot 16 jaunieši un pieaugušie ar smagiem attīstības traucējumiem. Pašlaik šādu grupu dzīvokļu ļoti trūkst un interese par tiem ir liela. Gan jaunieši, gan pieaugušie ar smagiem attīstības traucējumiem ir spiesti dzīvot kopā pār vecākiem vai ilgstošās aprūpes centros. Ja savelkam 3 gadu lielo darbu kopā, tad šajā brīdī mūsu grupu mājas būvniecības projekts ir gatavs. Un viņš gaida pēdējo saskaņošanu un sarkano zīmogu, lai mēs varētu sākt celt. Zeme ir gatava, nopirkta, gaida. Ir pievilkts ūdensvads un kanalizācija. Šobrīd saskaņojam žoga uzlikšanu ap zemes īpašumu. Un naudiņā mēs esam savākuši nedaudz vairākās 300 tūkstoši eiro. Tas no vienas puses ir daudz un ir ļāvis projekta iecerēji iegūt reālas aprises. Bet no otras puses nama izbūvē ar to nepietiek. Grupu mājas ieceres autori atgādina, ka palīdzēt piepildīt šo sapni var ikviens gan pērkot ar rokām darinātās sveces, gan ziedojot.